Kaga Knutsone ir Zviedru meitas uzņēmums. Zviedrijā mēs darbojamies vairāk kā 50 gadus. Latvijā mēs esam no 2003. Gada. Mūsu pamatdarbība, mēs esam pasaulē pazīstamu zīmolu vairumtirgotājs. Tas ir autodaļas, instrumenti, iekārtas, rezerves daļas, ķīmija, eļļas. Mūsu galvenie klienti ir autoservisi, autodīleri, pārvadātāji, arī mazumtirdzniecības klienti, traktortehniku īpašnieki un arī jūras tehnikas gan ražotāji, gan lietotāji. Tās ir apsildes iekārtas, tās ir Webasto autonomās apsildes un Kalix elektriskās apsildes, kas tiek pielietotas kā sākot no vieglajiem automobiļiem, beidzot ar traktoriem, kombainiem, jahtām, smagajiem automašīnām. Tie būs zīmoli, kur mēs esam unikāli un arī spēcīgi. Tas pats manis pieminētais Webasto, Tule, ZF transmisijas kārbas un agregāti, kā arī liels klāsts ar rezerves daļām. Šodien izstādē ļoti daudz ir apskatāmi instrumenti. Tie ir Kamasa Tools, Zviedru instrumenti, ļoti plašā klāstā, komplekti, rāti instrumenti, spec instrumenti. Tas ir, teiksim, mūsu brands, kas nav nevienam citam. Zviedri vienmēr ir asociējušies ar augstu kvalitāti, pieejamību un arī modernu dizainu. Mums ir arī mazumtirdzniecības veikals, Auto Experts, kurš atrodas Gunāra Astras ielā 3. Tādēļ mēs piedāvājam ne tikai pārdot produktus, bet mums ir iespējams viņus uzstādīt, pārbaudīt, diagnosticēt un visi laipni lūgti uz mūsu veikalu, kur apskatīt visu mūsu produkciju dzīvē.